No Latvijas ar saules smaržu stāsti plūst kā dzidra straume. Kanāls latvieši Itālijā sasilda sirdi katrā mājā. Caur ekrānu tilts starp zemēm ar pazīstamām mīļām tēmām. Kā dziesma, kas vieno mūs, lai kurp vien ceļš vedīs. Sveiki, skatītāji! Šajā video parādīšu vienu dienu no savas dzīves. Pamodos, šādas brokastis, jogurts bez taukiem, siers, prosciutto, paša cepta maize un kafija. Un diena var sākties. Pēc brokastīm iznāku uz balkonu, paskatos uz savu pilsētiņu. Tāds skaists, saulains skats un veiksmīga diena var sākties. Man patīk šeit dzīvot, sevišķi, kad ir saulains. Nes kāda būs mana diena. Pavadiet to kopā ar mani. Te uz balkona restēm uzliku dekoratīvo plasmasas dzīvežogu, lai mazāk āru acis skatītos iekšā istabā. Un šeit apciemoju tomātiņus uz balkonu, kas aug podos. Tie ir dzeltenie tomātiņi. Nu jau redzam, viņi ir gatavi. Drīz varēs baudīt pirmo ražu. Nu šāda man sanāca koridoru nokrāsot. Kā es arī teicu, izkrāsoju visu krāsu. Kaut kur kaut kādā stūrī kaut kas vēl jāpiesmērē. Kaut kur kaut kas jānotīra, kur nopilējas garām. Iekšā ir ļoti karsti, pāri 29 grādiem. Turpināšu remontdarbus, ka būs vēsāk. Droši vien, ka rudenī. Un kaut kā tā man sanāca. Jebkurā gadījumā labāk nekā bija. Iepriekšējos video jūs redzējāt, ka koridors bija ļoti bēdīgā stāvoklī. Mēģināju, ko varēju. Neesmu profesionālis, tikai mācos, un man sanāca tā. Man liekas, ka būs labi. Vismaz naudu meistariem nemaksāju, darīju visu pats. Un šeit man dārzā aug arbūs. Jā, redzat? Mazais arbūs aug podā. Tas nebūs lielais arbūs, tas būs mazais. Drīz viņš būs nogatavojies un varēs baudīt. Un mandarīni joprojām ir kokā. Izskatās, ka mandarīni būs kokā vēl līdz nākošajai ražai. Šis ir olīvkoks, ko es apgriezu. Redzam, smuki ir ataudzis. Man gribējās, lai viņš ir krūmu veidā, un tā arī sanāca. Un šeit ir mana kaktusu plantācija. Mans sapnis ir izaudzēt tik lielus kaktusus, lai viņam būtu augļi. Bet šie vēl ir maziņi, augļi vēl nav, ir jāpagaida. Un šis ir citrons, kas aug podā, un jūtas ļoti labi. Un šī ir mazā vīģīte, kur audzēja vīģītes. Drīz varēs baudīt augļus. Un brīvā laikā arī bišķi pasportoju. Tas ir mans velotrenažieris un jogas paklājiņš. Tagad, lai sportotu ļoti karsts, tāpat ir smagi. Nu, sveiki vēlreiz. Kaut kā esam pusdienu nobumbulējuši un nobumbulējuši līdz pusdienām. Un pusdienās mums būs kaut kas jāpagatavo. Pagatavosim mēs pastu ar malto gaļu un zirnīšiem. Mums vajadzēs pastu, malto gaļu, zirnīšus, un man tāds tomātu biezenis ir. Nevis tomāti gabaliņos, bet biezenis gatavošanai. Var izmantot arī svaigos tomātus, var izmantot tomātu biezeni gabaliņos, nedažādi, bet principā ar tomātiem būtu garšīgi. Tātad sāksim gatavot. Tātad vispirms mums ir jāapcep maltā gaļa. Ieslēdzam plīti
Un uzkarsējam kārtīgi pannu. Man ir tērauda panna. Kā zinat vai nezinat, pirms gatavošanas tērauda pannu ļoti spēcīgi jāuzkarsē, lai pie viņas nekas nepiedegtu. Un tad, kad tērauda panna ir spēcīgi uzkarsēta, tad mēs uguni vai elektrību samazinām uz pusi, uzliekam uz pannas eļļu, uzkarsējam eļļu un tā tikai varam cept gaļu. Bet pannu mums tiešām ir ļoti, ļoti labi jāuzkarsē. Lai virsma būtu vienmērīga, ļoti karsta un pie viņas nekas nepiedegtu. Par cik panna būs ļoti karsta, es ieteiktu cept nevis kā es parasti cepu olīveļļā, bet cept saules puķu eļļā. Vai cita eļļa, kāda ir jūsu rīcībā. Panna droši vien būs uzkarsusi. Lejam eļļu. Samazinam temperatūru. Un uz pannas apcepam gaļu. Apcept gaļu nekas viltīgs nav. Visi jūs to esat darījuši. Un ja arī darījuši to neesat, nekāda raķešu zinātne te nav, viss izdosies. Man ir rupjā maluma gaļa no specializētā gaļas veikala. Es noteikti kādu reizi uzfilmēšu braucienu uz šo veikalu. Parādīšu, kur vietējie itāļi iegādājās gaļu. Tas nav lielveikals. Tas ir specializētais gaļas veikals, kurā pārdevēji strādā no paudzes paudzē. Tur ir gan sirmi kungi, gan jaunieši, kuri pārņem viņu amatu. Esmu jau teicis, ka Itālijā ir populāri strādāt ģimenes uzņēmumā un ģimenes biznesā. Sevišķi dienvidos. Pieberam sāli, varam piebērt citas garšvielas, kas mums patīk. Es nedaudz piemalšu piparus. Apcepam gaļu. Tā apcepam, lai būtu garoziņi no abām pusēm. Tad pievienosim zirnīšus un tomātu biezeni un visu smuki pasautēsim bez steigas. Tātad turpinam gatavot. Redzam, gaļa ir nedaudz apcepusies. Varam pievienot zirnīšus. Manā gadījumā tie saldēti zirnīši. Jūs varat pievienot tādus zirnīšus, kāda ir jūsu rīcībā. Pa zirnīšu daudzumu, principā, skatieties paši.
Es vienkārši vienmēr gatavoju uz izjūtām, neieciklējoties uz gramiem. Vienīgais, ko es uz izjūtām un uz aci nevaru pievienot, tā ir pasta. Pastu es sveru uz svariem. Pasta. Latviski makaroni. Man ir spageti. Es gatavoju spageti 100 grami pirms to novārīšanas uz cilvēku. Tā kā man būs porcija 2 personām, 200 grami spageti. Gatavojot pastu, itāļi pievērš lielu akcentu nevis pastas vai makaronu vārīšanai, bet gan mērces sagatavošanai. Latvijā es nevarēju saprast, kā var tos makaronus ēst un kā var garšot makaronu. Kas var būt makaroni? Makaroni ar kečupu, makaroni ar sieru. Droši vien, ka viss. Atbraucot uz Itāliju, es sapratu, ka pastas ēšana tā ir vesela māksla. Itālijā pasta vienmēr būs nozīmīgs atribūts pie galda, un tas ir tā kā Latvijā uz upes vietā. Pasta būs pirmais ēdiens, un pēc tam noteikti būs vēl kaut kas. Itāļi, kad sēž pie galda, viņam vispirms ir uzkodas, tā tiek pasniegta pasta, tā tiek pasniegts pamatēdiens, un pēc tam tiek pasniegts vēl deserts un kafija. Tātad gari mums ir, zirnīši mums ir, pievienojam tomātu pasāta, man saucās. Principā tas nebūs kečups, tā nebūs tomātu mērce, tas ir kaut kas pa vidu. Nedaudz izkalojam pudeli ar ūdeni, lai dabūtu ārā pēdējos atlikumus. Kaut kā tā mums sanāk. Tagad šo pasākumu vajadzētu nesteidzīgi pasautēt. Es domāju, kādu pusstundiņu viennozīmīgi vajadzētu. Tā kā atstājam šo pasākumu pasautēties uz pusstundiņu un īsi pirms pusstundas, kādas minūtes 10 pirms, proti pēc 20 minūtēm liksim vārīties ūdeni pastai. Tātad 20 minūtes ir pagājušas. Redz, kā mums te viss smuki izskatās. Viss smuki sautējās. Mērķis sanāca vairāk, tāpēc, ka gatavojos nevis uz svaru, bet uz aci. Līdz ar to mērķi sadalīsim uz 2 reizēm. Daļu ēdīsim šodien, otru pusi ēdīsim rīt. Tā tad ir pienācis laiks likt vārīties pastu, ko mēs arī darām. Nepastāstīju, ko es šodien pa dienu esmu sadarījis, jo šajā video esat kopā ar mani. Viena tipiska viena tipiska diena manā dzīvē. Redzējāt, no rīta es pabrokastoju, obligāti pieberam sāli, pastas ūdeniem. No rīta pabrokastoju, apstaigāju dārzu, parādīju, ko esmu izdarījis. Tad es priekš sava otra kanāla, Kalabrija Cheap Property, skatījos nekustamos īpašumus un montēju video savam otrajam kanālam, Kalabrija Cheap Property, kur var redzēt,
Kalabrijas īpašumus, kādi tie ir, cik tie maksā. Pārsvarā man ir nedārgi īpašuma kanālā līdz 70 000. Tā kā, kam interesē, varat apmeklēt kanālu Kalabrija Property un paskatīties, kādi īpašumi manā pusē tiek pārdoti. Tā kā uzlikām ūdeni vārīties, gaidām, kamēr ūdens uzvārīsies, tad varēsim ielikt pastu. Es jau esmu iepriekš teicis un atkārtošu, es pastu vāru 10 minūtes. Tad viņa sanāk nepārvārīta, bet ja jūs vārat pastu, makaronus, spageti, noteikti uz iepakojuma būs rakstīts laiks, cik ilgi jāvāra. Vadieties no tā. Es virtuvē improvizēju, darbojos uz izjūtām, tā kā man ir tā. Jums varbūt ir savādāk, man ērtāk šādi. Tā kā tagad gaidām, kamēr uzvārīsies ūdens, ievietosim pastu, izvārīsim pastu un ievietosim pastu mūsu mērcē. Bet, kā teica, mērci ļoti daudz, līdz ar to pusi mērces es ielikšu citā traukā, kuru es lietošu rīt. Ūdens vārās. Varam ievietot katlā pastu. Manā gadījumā tie ir 200 grami. Pastu es nelaužu. Esmu jau savos video teicis, viņa smuki ielokās katlā karstā ūdens ietekmē. Vāram pastu 10 minūtes, bet ar pastu, ar makaroniem, ar spageti ir svarīgi to nepārvārīt. Labāk, lai viņa ir nedaudz nedavārīta, al dente, nekā būs pārvārīta, un tad viņa vairs nebūs baudām. Būs tāda uzburdusi, bezformīga, un ēdiens vairs nebūs tik gards. Bet, protams, tā ir gaumas lieta. Tā tad uzņemam 10 minūtes, un pēc 10 minūtēm pastu ievietosim pie mērces, un ēdiens būs gatavs lietošanai, pasniegsim to galdā pusdienās. 10 minūtes ir pagājušas, pasta ir gatava, varam pastu ievietot mērcē. Tūlīt notiks maģija. Tadām! Atbildīgākais brīdis. Galvenais, lai roka nenotrīc. No pānas mērces bišķiņ izņem ārā, kā es arī teicu, man tur sanāca pa daudz. 2 reizēm pagatavoju. Pusīt apēdīsim šodien, otru pusi ēdīsim rīt. Par pastu jau biju teicis. Pastu, makaronus var gatavot. Dar jebkādu mērci. Tas, kas jums ir mājās, kam pietiek fantāzija, tas, kas jums garšo un kas ir jūsu gomē. Latvijā vislētākie ir kartupeļi. Šeit, Itālijā, vislētākā būs pasta. Kā jau teicu, kilogramu var atrast cenā pa 1 eiro. Līdz ar to tas ir ļoti lēti. Vienam cilvēkam sanāk 10 centi. Iemēsam pastu mērcē. Un tā, apmēram tā, kaut kā sanāk. Jāiemēsa labi. Es pat varbūt izdarīšu tā, ka uz īsu brīdi uzlikšu virsū vāciju, lai tur viss ļoti labi sasūcās. Tā kā tāds piedzīvojums man pusdienās, pusdienas pagājis kopā ar mani. Nes, kas mūs sagaidīs pēcpusdienā, tiekās vēlāk. Pēc pusdienām nedaudz pagulēju pa itāļu modei. Pamodos, bija jau pēcpusdiena.
bija jābrauc uz jūru. Varam redzēt, manā mazā pilsētiņā ir pilnībā noasfaltēta viena maza ieliņa. Pirms tam šeit izbūvēja Lietus ūdens kanalizāciju, un tagad uzlika jaunu asfaltu. Tā kā man ir parādījies jauns glauns alternatīvais ceļš, un vairs nebraucu garām Trojas zirgam. Uzrakstiet komentāros, vai tas ir labi vai slikti, vai labāk man braukt gar Trojas zirgu. Man liekas, šeit ir ātrāk. Uz leju iet ļoti raiti, jo ir lejā no stāva kalna. Atpakaļ sanāk braukt pret kalnu, mašīnai nedaudz grūtāk. Skati labi, man patīk, ka redzam priekšā jūra. Drīz arī būsim pie jūras. Daži iet ar kājām, daži brauc ar auto. Bet es jau teicu, lai arī kā es biju domājis, ka Itālijā varēs iztikt ar motociklu, gluži tā nav. Itālijā bez auto neiztikt. Sevišķi, kad ārā ir tā kā tagad, pāri pa 30 grādiem, ar motociklu būtu braukt ļoti, ļoti karsti. Automašīnā var iekraut gultiņas, saules sargu, paņemt līdzi visu kaut ko uz jūru, un automašīnā var ieslēgt kondicionieri, kas pūš ēsu patīkamu gaisu. Ar motociklu kondicionieri ieslēgt nevar. Vēs gaisi, kad brauc ātri, kad apstājies, tad ir ļoti karsti. Un es jau arī teicu par motociklu, ka saules sargu uz motociklu paņemt līdzi es nevaru. Tāpat arī kā gultiņu, uz kuras gulēt pie jūras. Atbrauksim pie jūras, parādīšu, kā es iekārtojos, kā es atpūšos. Šī ir mana jaukā pilsētiņa, Franka Vilma Ritima. Tās galvenā iela. Labajā pusē redzam pizzeriju Gjoto. Tajā mēs šodien iegriezīsimies. Ir tāds plāns. Nezinu, vai sanāks, vai būs vaļā. Turpināt skatīties, un kopā mēs visu noskaidrosim. Diena skaista, saulaina, nav neviena mākonīša, debesis zilas. Kā man patīk šādas dienas. Vasarā pārsvarā šeit ir tāds laiks. Ziemā ir savādāk. Ziemā līst lietus. Gadās, kad ir mākoņās, gadās, kad līst. Gadās, kad spīd saule. Bet pavasarā, sākot no māja līdz pat oktobrim, pārsvarā ir saulainas dienas. Protams, šādi arī nolīst, šādi ir mākoņi, bet pārsvarā ir saulains. Tūlīt jau nonāksim pie jūras. Un kas mums tur sagaidīs? Vai būs daudz cilvēku? Vai būs, kur novietot saules sargu? Nezinu. Skatīsimies, kā veiksies. Šī ir darba diena. Es ceru, ka nebūs daudz cilvēku. Bet tūlīt mēs to noskaidrosim. Vēl pāris minūtes pa ceļu un nonāksim pie jūras. Visu garo ceļu jums nerādīju, esat to jau redzējuši. Tāpēc braucienu nedaudz apgriezu, lai jums būtu interesantāk un nebūtu garlaicīgi vienmuļi skati. Nedaudz pacietības un būsim jau pie jūras. Labajā pusē redzam viesnīcu. Arī šeit, nomalē, ir atrodams viesnīcas. Kā arī daudz apartamenti, Airbnb un Booking. Tā kā, ja kāds vēlēsies palikt pa nakti šajā reģionā, noteikti varēs atrast, kur palikt. Kur tad ir tā jūra? Solīja, ka tūlīt būs, bet kā nav, tā nav. Nedaudz pacietieties. Tūlīt viss notiks. Drusciņ, un būsim klāt.
Asfalts nav ļoti labs, bet to remontē un uztur iespēju robežās. Danām, esam pie jūras. Šāds saules sargs, 2 gultiņas, un var ērti un eleganti baudīt saules vannas un galvu paslēpt ēnā. Redzam, cilvēku nav daudz, mums paveicās, bija kur novietot gan saules sargu, gan gultiņas. Un, protams, jūra. Jūrā cilvēku nav daudz, sanāca veiksmīgi nopeldēties. Baudījām foršo pēcpusdienu pie jūras, baudījām jūru, sauli un skaisto laiku. Blakus bija kompānija, kas dzēra aliņus. Pirmo reizi redzēju tādus trokšņēnus jauniešus, bet viņi mums netraucēja. Pēc jūras devāmies iebaudīt kādu kokteili. Itālijā ir pieņemts pirms vakariņām iebaudīt aperitīvu. Devāmies uz mūsu iemīļoto kafejnīcu pie pludmales. Nezinu, kas tur mūs šodien sagaidīs. Vai kokteilis būs tikpat labs kā parasti, vai arī varbūt labāks. Šī ir Vilapjana, maza kūrorta pilsētiņa pie jūras. Arī šeit noteikti var palikt. Savukārt, šeit dzīvojot, droši vien, ka ar automašīnu būtu jāpārvietojās daudz mazāk, jo šeit viss ir uz vietas. Gan pizzerijas, gan restorāni, gan veikali. Manā pilsētiņā restorānu veikali ir tālāk un bez auto vai motociklu neiztikt. Šeit ir visas rokas stīpienu attālumā. Blakus ir dzelzceļš. Zem dzelzceļa ir tunelis, izejot cauri tunelim. Zem dzelzceļa nonākam pie jūras. Jūra ir ļoti tuvu. Būtiski pāri dzelzceļa sliedēm jau sākās jūra. To mēs arī tūlīt redzēsim. Sanāca neplānoti apmeklēt Vilapjanu. Kā neplānoti? Plānoti. Redzējām, ka tiek gatavots kaut kāds pilsētas pasākums, bet parasti pasākums šeit sākas ļoti vēl vakarā, tā kā mēs nesagaidījām, kas tas bija par pasākumu. Redzējām tikai, kā sagatavo ēdināšanas food trakus, galdus, solus, krēslus. Tā tad bija paredzēts kāds pasākums. Šeit ir redzams manis pieminētais tunelis, zem dzelzceļa augšā iet dzelzceļš, apakšā ir tunelis, un caur šo tuneli gan ar kājām, gan ar transportu var nokļūt pie jūras. Šeit ir vairāki pludmales klubi, restorāni, kafejnīcas, bāri. Šeit kūsā dzīve. Redzam arī daudz atpūtniekus. Arī automašīnu šeit ir daudz. Parasti šeit nav tik traka satiksme. Šodien bija. Neteiktu tā, ka gluži korķis, bet bišķiņ bija sasprūdis. Vēl mazliet, un būsim jau galā. Un varēsim doties pie jūras, baudīt kokteļus. Jāpārvēl pāris 100 metru, tad kreisajā pusē būs liels bezmaksas parkings, kurā parasti vienmēr ir brīvas vietas. Cerēsim, ka šoreiz arī atradīsim brīvu vietu, kur noparkoties, novietot automašīnu un tālāk ar kājām doties baudīt kokteļus. Priekšējiem autovadītājiem kaut kas nesanāk. Es viņu motivēju ar tauri spiedienu, un pēc tam uzreiz viss sanāca. Redz, kā kādreiz kādam arī ir jāpalīdz. Es vienmēr pastiepu palīdzīgu roku. Man nav žēl un nav grūti.
Tūlīt to kreisā pusē būs parkings. Un tūlīt to būsim klāt. Re, ko redzam, kreisā pusē balts žoks, tur jau sākas bezmaksas parkings. Kreisā pusē parkings, labajā pusē ir jūra. Un pirms jūras, starp jūru un parkingu ir promenāde, kurā atrodas vairākas kafejnīcas, kur var baudīt dzērienus, saldējumu un kaut kādas uzkodas. Ko mēs tūlīt arī darīsim? Atradām brīvu vietu, veiksmīgi parkojamies un skrienam pēc kokteļiem. Atnācām, bet ak vai? Mūsu foršais barčiks ir nodedzis. Izrādās ir noticis noziegums, ļaunprātīga dedzināšana un bāra vairs nav. Ko darīt? Vai būs kokteļi? Jā, kokteļi būs blakus bārā. Tajā bārā, kurš mums patika un kurš nodega, kokteļi maksāja 5 eiro. Šeit par eiro dārgāk. Kokteļi maksā 6 eiro. Bet 6 eiro cenā ir ierēķināts arī uzkodas. Un pēc kokteļiem tomēr izdevās apmeklēt pizzeriju, kur mēs baudījām vakariņas. Paldies, ka bijāt šodien kopā ar mani. Tāda diena man sanāca. Parādīju, kā man šeit iet un kā paiet mana diena. Un ko es ēdu un ko es daru. Tūlīt pasūtīsim vakariņas un redzēsim, kas būs vakariņās. Šāda burvīga pizzerija. Braucat garām, iebraucat. Šī ir laba pizzerija. Tādas uzkodas un tāds pamatēdiens. Paldies un atā!